Nu nē! Šajos aculiecinieku uzņemtajos kadros redzams jau pēcspēles konflikta noslēgums. Vairāki desmit futbola fani vēl skaidro attiecības. Kautiņa rezultātā traumas gūši vismaz divi Latvijas puses līdzjutēji, no kuriem viens hospitalizēts. Viņam visi asiņo, viņam galva! Ej! Pie daktariem! Spēles laikā turku Galatasaray un Latvijas RFS klubu fani bija nodalīti dažādos sektoros un arī pēc spēles stadionu pameta pa dažādām izejām. Taču pēc tam abu pušu fani satikās šeit, augšielā, kur arī izcēlās incidents. Latvijas televīzijas uzrunātie aculiecinieki gan nemācēja teikt par kautiņa iemesliem. Notikušā apstākļus vērtēs valsts policija. Par šo faktu ir uzsākta resoriskā pārbauda Rīgas Austrumu pārvaldē, bet līdz šim brīdim pagaidām neviens ar iesniegumu no cietušajiem nav vērsies policijā. RFS fanu kluba vadītājs uzsver, fanu kluba biedi konfliktā ar turkiem nav piedalījušies. Neviens no cilvēkiem fanu klubā tur vispār neesam iesaistīts, neesam bijuši klāt. Mēs mierīgi kārtojam karogs, vācām visu nos un tagad devāmies ārā. Un tad jau tur mēs nemaz nebija pamanījuši, jo cilvēks droši vien bija ātrā palīdzībā nonācis. Futbola līdzjutēji arī norāda, ne spēles laikā, ne pirms tās, nekādas konflikta situācijas ar turkiem neesot veidojušās. Gluži otrādi, gājis skaļi, bet mierīgi. Pat brīdī, kad turku fani skaļā gājienā pa Rīgas ielām uz stadionu devās garām bāram, kurā spēlei iesildījās Latvijas līdzjutēji, abās pusēs fanu līderi savaldīja iekarstušākos prātus un parūpējās, lai sadursmes nenotiktu. Es tā kā bišķiņ pagāju uz priekšu, fanu līderis uzreiz parādīja. Viņi tāds arī jūt, kad ir RFS fani, ir atsevišķi cilvēki, kas rekur uz problēmām lien. Viņi automātiski klāts prom, kas ir ļoti pareizi. Ej iekšā! Kluba RFS pārstāvis Paulijus Jakelis informē, drošības pasākumus spēlei kopīgi sagatavo Eiropas futbola asociācijas savienības, jeb UEFA pārstāvis, klubs un policija. Šeit konflikts ar stadionu teritorijas, no kuram īsti šeit mēs neko nevaram ietekmēt. Un skaidrs, ka jebkurš negadījums vai kaut kāds konflikts, tas nav patīkami un skaidrs, ka klubs vienmēr dara secinājumus, lai kaut kas tāds neatkārtotos nākotnē. Pagaidām vēl nav zināms, vai UEFA par notikušo piemēros kādas sankcijas Latvijas klubam. Tas būs atkarīgs no UEFA pārstāvja ziņojuma par spēli. Ģirds Zvirbulis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.